Beidzot ir atsākusies vasara, un turisma sezona rit pilnā spārā. Lai atpūstos no ikdienas un darbiem, nemaz nav jādodas uz ārzemēm, jo tepat Latvijā ir daudz skaistu vietu, ko apskatīt. Kopīgi sadarbojoties Madonas, Cesvainas, Ērgļu, Vecpiebalgas un Jaunpiebalgas turisma speciālistiem, ir izstrādāts turisma maršruts – gleznainās Latvijas virsotnes, kas iekļauts akcijā apceļo Vidzemes augstieni. Šajos novados esam izvēlējušies 25 jaukus turisma apskates objektus, bet ceļotājiem akcijas ietvaros ir jāizvēlas 12 pēc savas gaumas un savas patikšanas. Katrs ceļotājs var izvēlēties tādus objektus, kas viņam vairāk patīk, vai tās ir dabas vietas, vai tās ir vēsturiskas vietas, vai tās ir interesantas lauku turisma saimniecības, vai tie ir muzeji, kas mūsu novadā ir pietiekoši daudz. Akcija norisinās jau kopš 1. Maija un turpināsies līdz 20. septembrim. Tās laikā dalībniekiem ir jāpaņem dalībnieka karte un tā jāņem līdz uz visiem izvēlētajiem objektiem. Dalībnieka kartē jāsakai 12 zīmogi vai pārakstī no apskatītajām vietām. Šī dalībnieka karte ir jāglabā līdz rudenim, līdz 27. septembrim, kad notiks lielā akcijas ceļotāju balle, kura būs Cesvainas pilī. Visas dalībnieku kartes piedalīsies loterijā akcijas turisma objektu saimnieki būs sarūpējuši loterijas balvas. Tās būs 30 balvas, kuras tiks izlozētas starp akcijas dalībniekiem. Kazu saimniecībā Līvi mīt ap 300 kazu, kas katru dienu jāprūvē un jāslauc. No iegūtā piena tiek ražots 6 veidu siers. Saimniecību nepārtraukti apmeklē turisti, gan ģimenes, gan grupas. Daži brauc pat vairākas reizes. Cilvēku plūsmi nepārtraukti. Piestāja ceļu malā pie dzīvniekiem. Atbrauc iepirkties, atbrauc apsīties tas, kas mums ir atstāts, proti vīri mājās apskatīt, tāda mums tā lieta, bet nu jā, es arī nu sevi pasniedzu kā ražojošu fermu un nu nav tā, kad es kādu atrakciju parku būtu veidojis, jā, ražojošu un arī tas liekas saistošs cilvēkiem. Cesvainas pils ir vēl viens no turisma akcijas objektiem. Viesus visvairāk piesaista pils arhitektūra, daba un pils nostāsti. Lielai daļai apmeklētāji interesē, kā pils ir atkopusies kopš postošā ugunsgrēka 2002. Gadā. Aktīvi ir arī akcijas apceļo Vidzemes augstieni dalībnieki. Akcija, manuprāt, lieliski piesaista apmeklētājus savā ziņā, ja, nu, motivē cilvēkus apceļot šo te Vidzemes augstienes skaistākās vietas, iepazīties ar mūsu turisma piedāvājumu. Cilvēki aktīvi brauc vārdu zīmodziņus par šiem te objektiem, lai akcijas noslēgumā piedalītos ballē un nu, laimētu vērtīgas balvas no turismu uzņēmējiem. Uz balli var pieteikties arī tie, kas nav akcijas dalībnieki. Dalībnieka karti var atrast Madonas novada mājaslapā www.madona.lv turisma sadaļā.